Čau! Šodien esmu atkal atnākusi uz Solon House of Hair, un šodien mēs veiksim krāsas noņemšanu un matu atjaunošanu ar procedūru Veloplex. Sauzīgāko krāsas noņemšanas tehniku. Kristup, pastāsti, kā tā ir? Izmantojam pūderi, karstu ūdeni un Veloplex jauno tehnoloģiju. Tātad bez jebkādiem oksidantiem un vēl kas tur kaut kādas slikās labi lietas, vai ne? Tā vietā ir karsts ūdens. Pēc krāsas noņemšanas nākamais solis ir uzlikt Veloplex numur 2. Un esam ekoši jau krāsas noņemšanas procedūru. Un tagad krāsosim, tonēsim matus jaunā tonītī. Ja kādam interesē, tad es lietoju Vela Illumina Color 676, sajaukts ar 77. Un, protams, klāt pie, atkal pie tonēšanas lietojam Veloplexu, lai vēl vairāk pabarotu un piepildītu matus. Krāsa ir izskalota, un pēc skalošanas pa taisno liksim Veloplex tehnoloģiju numur 2. Un to mēs vēl liekam otru reizi šodien, ja? Mēs tos krāsas vaņemšanas šeit ilgā. Tad man lāk būtu pavisam skaistu un vēseli, ne? Tieši tā. Galvas masāžu kā vienmēr ir liels zvonus. Tik patīkam. Izmantosim GHC Mato fēnu, kurš pārlieku neizskaltēs un nesausinās mūsu matu, bet saglabās to naturālā mitrumu iekšpusē. Matiem aizsardzībai finišu produktu izmantosim Thermal Image. Priekš finiša izmantošu šo lielisko GHC taisnotāju. Latviski tūko GHC nozīmēs labo matu dienas. Tad nu lūk. Na ko šodien mēs veicām veselu procedūru kompleksu. Mēs uztaisījām matu krāsas noņemšanu, kur mēs izmantojām Veloplex numur 1. Un tad mēs veicām matu piepildīšanu un atjaunošanu ar Veloplex numuru 2 kopā ar Lumina krāsu tonējām matus. Un šoreiz es mājās ņemšu Veloplex numuru 3, lai uzturētu matu piepildītu un skaistu līdz nākamajai krāsošanas reizēm. Visu produktu nosaukumus varēsiet redzēt apakšā zem video. Paldies, ka skatījāties! Atā, līdz nākamajai!